Un mēs turpinām raidījumu ar aktuālo interviju. Ukrainas kontekstā mums loģiski ir jāstāsta, kas Latvijā iekšpolitiski notiek ar Latvijā dzīvojošiem cilvēkiem, dažādu tautību cilvēkiem. Un tāpēc esam uzaicinājuši ciemos divus, tā teikt, viedokļu līderus šajā jautājumā Latvijā. Jānis Urbanovičs no Saskaņas centra. Labvakar. Labvakar. Un Raivis Dzintars no Nacionālās apvienības. Labvakar. Pirmais jautājums ļoti vienkāršs un svarīgs. Tātad daudzi runā par to, ka jūsu partijas, lai turētos pie sprices, lai turētos līderos un būtu labi reitingi, jums vajag konfliktu un jūs tādā vietā audzējat reitingu. Mūsu apvienība vienmēr to ir teikusi. Neskatieties, kā saka, ko par mums runā, skatieties, ko mēs esam izdarījuši. Ko es esmu izdarījuši? Nu, paskatieties kaut vai Rīgas domas šī brīža darbu, kaut vai kas notiek iekšpagalmos, paskatieties, kas notiek Rīgā ar kaķu kastrāciju. Vai tas kaut kā mēģina savest kopā tautības Latvijā? Tie jūs piemēram, es domāju, ka tas ir pilnīgi absurds jautājums, jo tā, kad ķer kaķi, tad neviens neprasa tautību. Jā, tas kungs. Ir tāds... Patiesībā mēs esam... Nacionāla apvienība jau ir nedaudz nogurusi no šī pārmetuma, ka mēs apzināti konfliktējam, jo tā nav apzināta konfliktēšanas pēc, jo konflikts ir nepieciešams jebkurā gadījumā, lai būtu kaut kāda virzība, ja, un ne jau konflikta dēļ kaut kas tāds tiek darīts. Jo, protams, nu, pats padomājiet pasaulē, taču visi pretstatos. Melns, balts, iņi, jaņi, dzīve, nāve, gribas. Urbanovičs, kaut kas tikai gribētu vēl nopicēt ar Dzintaru kungu. Tad jums liekas, jūs sakāt, ka ar konfliktu var labāk atrisināt konfliktu. Nu, protams, nu, tagad jūs mēģināt mūs iesaistīt konfliktā, jau... lai panāktu kaut kādu risinājumu. Bet es paprasīšu varbūt tādu ļoti tieši jums tagad. Putina partija vienot Krievijai, jums ir līgums ar šo partiju, jūs pārtrauksat šo līgumu? Vakar bija apgalvojumi, ka nē. Es jūsu jautājumu uzskatu vairāk kā nekorektu, jo es domāju, būtu stulbi vienkārši beigt sadarbību ar partiju, kuras gaugalā ir cilvēks, kurš ir Nobela miera prēmijas laureāts. Ka Raivis nevar palepoties ar tādu. Ziniet, man ir tiešām ļoti grūti kaut kā iegūt tādas skaidras atbildes no jums. Es paprasīšu varbūt tādu jautājumu, kas visiem skatītājiem būtu skaidrs, vai jums būtu skaidrs un gaidīt no jums vienkārši atbildi. Gribu vienkārši pārbaudīt, vai jūs varat tieši atbildēt uz jautājumu. Cik ir 2 plus 2? Es domāju, ka tas ir jautājums, kur lai atbild Raivis pirmais. Šeit es gribētu uzreiz precizēt, ka tas nav nacionāla rakstura jautājums, par ko biju sagatavojies šodien runāt. Un kā mēs labi zinām, katram Latvijas iedzīvotājam ir tiesības mācīties latviešu valodā, un te es gribu latviešu teikt, skolā. Stop, tomēr vajadzētu padomāt par šo brīdi, cik liela ir auditorija, un vai šī auditorija konkrētā gadījumā sasniedz konkrēto līmeni, kam tas ir paredzēts. Protams. Nu, tas taču ir elementāri. Nu, Raivis, vai tam var nepiekrist? Kongi vēlreiz, cik ir 2 plus 2? Jūs varat tikai pateikt, cik ir 2 plus 2? Nu, lai Raivis atbild pirmais, ka jau ir tik gudrs. Šī nav pieauguša cilvēku diskusija par valstiski svarīgiem notikumiem. Es saku, ka šī ir politiska satura diskusija, nevis spēle. Mēs vienkārši gribam saprast, gudrāks... tiešām tieši burtiski atbildēt. Burtiski atbildu katram ir iespēja mācīties latviešu valodā. Cilvēkus, kas burtiski atbild. Mēs esam nākuši šeit ar kolēģi Dzintaru runāt par konkrētām lietām. Ja jūs gribat burtiskas atbildes, kāpēc jūs politiķus aicināt? Tad varbūt mums te vēl jums padējot, padziedāt vēl varbūt kaut ko, var kubiku rubiku salikt varbūt. Bet tiešām nevar jūs palūkt atbildēt uz jautājumu, cik ir 2 plus 2. Es zinu, ka jums kā politiķiem ir grūti pateikt. Tas ir drusciņi apbrīnojami, kā jūs pat tik vienkāršā jautājumā 2 plus 2 ievilkāt rubiku iekšā. Man liekas, ka šī nav tā vieta, mēs jau bijām nonākuši līdz normālai, konstruktīvai sarunai. Nevajadzētu te uzreiz redzēt to pretmetu, pieminēsiet, varbūt, ka metro Rīgā Rubiksu gribēja vienkārši pieķerties pie jebkura vārda un uzpūst no oda ziloni. Tā arī ir prasme. Jā, dāmas un kungi, pie mums ciemos bija Jānis Urbanovičs un Raivis Dzintars. Mēs turpināsim raidījumu pēc reklāmas pauzes. Valstī viss ir kārtība.